Palielam tas ir lielo nāciju jautājums, ko viņi negrib mācīties tās varbūt mazo nāciju valodas, un te mēs redzam arī šī ir daļa no tās saucamās Krievu pasaules. Nu, mēs esam lieli, apreš kā mums vispār kaut kas jāmācās. Nu, tagad ir kaut kādas zināmas nērtības. Apmēram puse Latvijas jauno ārstu īsti labi nepārvalda Krievu valodu, kas viņiem rada problēmas saskarē ar krieviski runājošiem pacientiem. Iznākumā daļa jauno mediķu nopietni apsver meklēt darbu ārzemēs. Savukārt Latvijā domas par to, kādas valodas būtu jāzina dakteriem, dalās. Lielais jautājums – vai mediķiem Latvijā ir jāzina krievu valoda? Zveres, ko dod katrs mediķis, tas ir palīdzēt pacientām jebkurā tur situācijā vislabākā veidā. Bet šeit ir tā situācija, kad tā problēmas tāda risināšana ir jāuzņemās, nevis risināšana, bet tā bumba nokrīt tā cilvēku pusē, kas nemāk latviski sarunāties. Nu, es atvainojos, ja, protams, šis pacients nav, nezinu, kāds iebraucējs no Ukrainas vai kāds te, kas ceļo Latvijā, bet ja ir tas pacients, kas te dzīvojas, ir, nezinu, 30 gadus vai vairāk, ja viņš nav iemācījies valodu, valsts varotu, kurā viņš runā 30, kurā viņš dzīvo 30 gadus, tā ir viņa savā ziņā problēma. Un, protams, tad viņam ir jārēķinās, kad tā palīdzība, ko tas ārsts var sniegt, nebūs pilnīgi tāda vislabākā veidā profesionāla, tā iemesla dēļ, kad viņš, tas dakteris, var nesaprast šī te pacienta kaut kādas to stāstījumu vai kaut kādas tur, kas viņam sāp vai kaut kas namlīdzīgs. Bet tagad visai sistēmai sakarā ar to, ka šie cilvēki, kas ir 30 gadi dzīvojuši šajā valstī, nav mācījušies valodu un tagad tur pārkārtot izglītības sistēmu, ka jums tagad būs jāmācās krievu valodu, nē, tad jau jautājums ir, ka mēs nekādā veidā nepanāksim to, kad kad šeit būs kaut kāda motivācija mācīties, jo tas ir, palielam tas ir lielo nāciju jautājums, ko viņi negrib mācīties tās varbūt mazo nāciju valodas, un te mēs redzam arī šī ir daļa no tās saucamās Krievu pasaules. Nu, mēs esam lieli, apreš kā mums vispār kaut kas jāmācās. Nu, tagad ir kaut kādas zināmas nērtības. Ja? Tā kā, un jebkurā gadījumā arī cilvēks, ja viņš nav vēl pavisam varbūt vecs, tad sāc un mācīties to valodu. Nezinu, šodien ņem skolotāju, lasi grāmatas un mācies, lai tu te X situācija var tam dakterim izstāstīt, kas tev sāp. Iesaisties, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.